mūsdienīga un kvalitatīva izglītība ir tavs mērķis, izvēlies mācīties Alūksnes novadā. Tev būs aizraujoša mācīšanās attīstošā vidē ar moderniem mācību līdzekļiem un iedvesmojošiem pedagogiem. Mājīga un ģimeniska viesnīca skolāniem daudzveidīgas ārpusstundu aktivitātes. Tu varēsi izzināt un iepazīt, atklāt un eksperimentēt, radīt pirmo mākslas darbu, uzbūvēt robotu, dejot, sportot un muzicēt. Pie mums tu atklāsi spējas un talantus, attīstīsi savu personību un sasniegsi savu mērķi. Esi mūsējais! Audz un topi gudrs Alūksnes novadā!